Jauns, žilvinošs, pasaules slavens Lielbritānijas dejo šovs Dejo. Dejos visi, liels un mazs. Žūrijai būs ko turēt, jo netrūks brīži, kad tai burtiski atrūksies vārdu. Atstāt iespaidu gribēs viņi visi, taču kurš būs labākais? Fantastic. Šokējoši pārsteigumi, neticams talants. Tas viss jaunajā deju šovā Dejo. Šovakar 9:00 tavā iemīļotajā televīzijā STV firmā.